Re, viss ēters ir te! Šajā otrdienā Latvijas skautu un gaidu centrālā organizācija svinēja 25. Jubileju. Šogad laikā tajā ir darbojušies tūkstošiem jauniešu. Jā, un jubilējai par godu rīt paredzētā svinīga konference, kurā skautu un gaidas tā teikt atskatīsies uz padarīto, piemēram, izvērtēs organizācijas devumu sabiedrībai un arī izvirzīs nākotnes plānus. Kādi tie būs, to jautāsim Latvijas gaidu priekšniecei Agnijai Jansonei. Labrīt! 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 Jansons kundze, jūsprāt, kas ir tas būtiskākais, kas šajos 25 gados ir paveikts? Nu, būtiskākais ir tas, ka mēs esam izaudzinājuši brīnišķīgu jaunu paaudzi Latvijai, kas ir šobrīd gatava uzņemties atbildību un vadību jebkurā brīdī. Bieži vien runājam par tādu atbildības vai līderības trūkumu sabiedrībā, tad domājam, ka šis ir tas devums, ko mēs sabiedrībai esam devuši. Un tās ir ļoti daudz brīvprātīgā darba stundas, kuras var pārvērst gan tādā morālā ieguldījumā sabiedrībai vietējai kopienai, gan arī to var pārvērst, protams, ekonomiskā ieguldījumā. Cik liela šobrīd ir jūsu organizācija? Šobrīd mēs esam ap 800 biedriem. Vērienīgi. Aktīviem. Nav nevainas, vai ne? Nav nevainas. Jā, bet tad rīt runāsiet arī par nākotni. Kādas tad ir galvenās nākotnes prioritātes? Galvenās prioritātes, par ko mēs runāsim rītdien, ir pirmkārt, mēs gribam augt un iet plašumā. Un lai mēs varam dot vēl vairāk bērniem un jauniešiem iespēju piedalīties mūsu darbībā. Un tam mums ir nepieciešams droši vien gan mūsu biedru, gan sabiedrības atbalsts, lai veidot jaunas vienības vai atjaunot tās, kur jau tās kādreiz ir bijušas. Un otra lieta, kas arī ieskatsēsies, ir tas par Latvijas simtgadi. Un mēs kopā ar citiem aktīvistiem veidosim tādu taku apkārt Latvijai, kas saucās 1836, daudz arī kilometru apkārt Latvijai. Un svinēsim arī latviešu skautismu 100 gadu un mēģināsim vienot vairāk mūsu kā biedrus tādā vienotā un grūti tad agrā rīta un ātras labākos vārdus. Centīsieties vienot biedrus noteikti tādā vienotā spēkā, vai ne? Tieši tā. Ja mums ir vēl 17. Gadā, tātad latviešu skautiem Latvijā tiek svinēt 100 gadu, mēs esam būtībā pa vienu gadu vecāki par valsti, un tas ir tās lietas, ko mēs īstenībā gatavojam uz Latvijas 100, un mēs arī rītdien mazliet ieskicēsim vairāk par šīm lietām.